pie mājas jumtu, kuru sēda bieza sniega kārta. Jau? Kā ziņoja radio, dienā termometra dzīvsudraba stabiņš pacelsies līdz plus 10 grādiem. Būs pamatīgs atkusnis. Tas lielais sniega blāķis ar visām lāstakām var krist zemē. Un ja kāds gadās šeit apakšā, nē, bail pat iedomāties, ir nekavējoties jārīkojas un bez pelēnu palīdzības šeit neiztikt. Pīk! Pīkā! Oi! Nabaga burkāna degunu! Jā! Kāds tu izskaties? Oi, tava lepnā galvas rota, spainis uzkritis uz acīm! Oi! Jā, deguns tā sašķiebies, ka kuru katru brīdi var iekrist pīķē! Bet nekas, es tev atnesu sāles sargu! Jā! Ņem burkāna degunu, lūdzu! Tas tevi pasargās no siltajiem sāles stariņiem! Skaties, pīk! Nu? Deguna galā lāstaka! Oi! Pīka, tas ir atkusnis, jā. Sniega virs paliks arvien mazāks un mazāks. Un kamēr tas pavisam izkusīs, ūdens iesūksies zemē un dos vāgumu jaunai zālītē. Pīk! Pīka! Pelēni, kur jūs esat? Runzi Renāri! Mēs skrienām! Pelēni! Runzi, Renāri! Mēs esam klāt! Jā! Tā! Nu, kāds darbiņš darāms? Šoreiz, Pelēni, ļoti nopietns darbiņš mums ir darāms. Pelēni! Nestāviet tik tuvu mājas sienai! Paskatieties uz augšu! Redziet uz jumta! Kāds milzīgs sniega plāķis! Tās vars ir ļoti liels. Te ir izveidojusies bīstamā zona. Un apdraudēti ir visi, kas iet pa šo ielu, Pelēni. Bet, Runs, Renāri, ko mēs darīsim? Nu, ko? Jānožogo iela un ieeja mājā. Kad tas būs izdarīts, es rāpšos uz jumta un ar lāpstu mēģināšu to sniegu nogrūst lejā. Bet Runs, Renāri, jumts ir ļoti slīps. Jūs varat nokrist. Pelēni, es rīkošos kā alpīnists. Ar virvi piestiprināšu sevi pie skursteņa. Jūs lejā uzmanīsiet, lai neviens nekāpj pāri nožogojumam. Jā, dažas lāstakas ir ļoti, ļoti lielas. Ieklausieties, kā tās pil. Vai dzirdat? Tili! Lāstakas pil! Pelēni! Pasteiksimies, kamēr mākonis sed sauli, tā tupīk atnes no šķūnīša brīdinājuma zīmes, bet tupīka atnes nožogojuma sētiņas. Mjau. Nu, Pelēni, aiziet! Mjau! Bet es gatavošos kāpšanai uz jumta! Saulīti jau gabalā, bet man vēl nāk miegs. Ja varētu tā vakarā skatīties televizoru, kamēr nāk miegs, bet pēc tam otrā dienā gulēt, kamēr pamosties. Hei! Kas tu tas? Kas tu pilin ūdeni? Tas jau lāsta, kas pak, pakšķina, kā neaizgriezs ūdens krāns. Ko te pelēni? Pīka nāk ar kaut kādu žodziņu. Paka, paka, paka.
paslēpjos aiz durvē. Tili, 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 lāstakas pil. Tili, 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 lāstakas pil. Tā, fu, tā, kārtībā. Tā ar sētiņu nožogosim ielu. Tā, atnesīšu vēl otru. Tili, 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 lāstakas pil. Tili, tili, tili. Tili, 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 tili. Oho! Šī sētiņa noderēs arī man. Noderēs kā hokeja laukuma vārti. Tili, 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 lāstakas pil. Tili, tili, tili. Tā? Mhm. Oi! He! Kur palika sētiņa? Es taču to tur noliku! Jā, kurš to varēja paņemt? Ruks aiztiepa sētiņu pie sniega vīra! Ļoti labi! Ļoti labi vārti būs šī sētiņa. Nu jā, nekāds vārtsargs no tevis burkāna deguna nesanāks. Kā tu noķers ripu, ja tev rokās ir lietas sargs? Nu labi, labi. Zinu, tu būsi spēles tiesnesis. Jā, es tev iedošu savu svilpiti, pagaidu līdzi. Redzē, šito jā. Dzirdi, kā skan? Šai svilpītē iekšā ir kaltāds zirnis. Ruk! Ko? Ruk! Ko? Tā, kas tev atļāva paņemt sētiņu? Man nekādas atļaujas nevajag. Tā! Paņēmu un viss. Jā, ak tā! Ko? Tā. Ko? Sētiņa norobežoja bīstamo joslu pie mājas durvīm. Nu, kas tur tāds bīstams? Ja? No jumta var noslīdēt milzīgs sniega blāķis un lāstakas. Ir apdraudēti visi garām gājēji. Tūlīt nes sētiņu atpakaļ. Jā. Burkā degun! Spēle beigusies! Viens nulē! Pīkas labā! Jā, nu labi. Nu ātrāk ruk. Rūds Renārs tūlīt kāps uz jumtu. Nu nesam. Ājā. Opa. Tā. Aha, ļoti labi. Galā atstāsim cilpu, ko apmest skurstenim. Ja slīdēšu, skurstenis mani noturēs. Klau! Lāstaku pilēšana kļūsi biežāka. Jāpasteidzas. Tu kur kavējas pīkā ar sētiņām? Te ir tikai viena. Tā, Runce Renāri! Te būs! Redzat? Apā! Tā! Stop! Tā! Stāt, tā ir brīdinājuma zīmīte, un krīt lāstakas. Ļoti labi. Opa! Kur tad jūs bijāt? Es Runce Renāru gribēju, domāju, nu, ka sētiņu noderēs hokeja laukumam. Ko tu ruk? Tagad jādomā par futbola laukumu. Ziemai saki ardievas. Pīka, nožogojam daļu no ielas. Tā, ļoti labi. Uzliekam, lūk, šo vēl brīdinājuma zīmīti. Šeit, tā, ļoti labi. Paklau, nu? Un tagad jūs kāpsiet uz jumta.
Protams, protams, caur bērniņu lūku, bet vispirms es nedaudz to sniegu iestumšu, un tad es domāju, ka viņš viss gāzīsies lejā. Paga, man bail, es labāk iešu iekšā, piedošana, jā, es iekšā. Ļoti labi, es domāju, Pīka, tā būs drošāk mums visiem, ja viņš sēdēs istabā. Tā, te būs sētiņā. Tā, labi. Ļoti labi. Paņemiet krāsainos karodziņus pelēni. Lūdzu. Ir? Ar tiem man signalizēsiet, ka varu sākt darbu. Skaidrs? Jā. Labi. Oj, dzirdi, Pīk. Kā tagad pie lāstakas, ātri! Jā, nu? Tas nozīmē, ka ledus strauji kūst. Skaties, Pīka! Renārs jau ir uz jumta. Labi! Tā! O, te ir īsta slidotava! Tagad ar sniega lapsu mēģinās to blāti iekustināt. Viens, divi, trīs! Tā, tagad tikai stumsim un grūdīsim. Tā, nu tad runcīt saturies. Nekā, stumsim un spiedīsim, vēl spiedīsim. Oj, vai, kā tad tā? Nolūza kāds, lāpstai nolūza kāds. Pelēnī, man nolūza lāpstai kāds. Mjau, meklēšu citu are darba rīku. Nu, tad... Re, puse no lāps, tas nokriti lejā. Skaties! Tagad runcim Renāram ķepās gara kārts. Tā, šis garuma ziņā darbarīgs būtu labs, bet lokās, lai... Kā makšķer kāds? Nu, nekas, tā pamēģināsim. Tā, nu, kas tam mums notiks ar šo? Tā, spiežam, stumjam, grūžam. Nu, runcīt saturies. Spiedīsim. O! Vā! Salūza atkal. Pelēnī! Salūza arī šis darbarīgs! Es kāpu pie jums lejā! Nu neiet nekā, mjau! Pelēni! Būs jāsauc avārijas brigāde! Tā? Jā! Renār, jūs reiz stāstījāt, ka augstu kalnos, nu kur lieli sniegi, nedrīkst skaļi klaigāt, jo sniegs var sākt slīdēt leju, var sākties tā... Tā, lavīna! Jā, bet vai mums tagad būs skaļajāk laigā? Un jūs, Ronci, Renār, teicāt, ka Rūks savu magnetofonu spēlē tik skaļi, ka mājā visas sienas līgos un jums ceļas augšu. Tā tiešām es reiz teicu, Pelēni, mjau, es teicu, tā mūzika nocels mājai jumtu. Vai sniegu nostumāt? Nē, Ruk, bet mums ir vajadzīga tava palīdzība, tavs mūzikas ieraksts. Nu, atceries, tur, kur visi dzied, ai. Jā, bet jūs jau man neļāvāt to skaļu spēlēt. Ruk, bet tagad mēs lūdzam spēlē to pilnā skaļumā. Aha, labi, sapratu. Vai.
sarkana. Oi! Oi! Nu! Oi! Vai viss kārtībā? Jā, Rūk! Paldies! Tagad tava mūzika izraisīja patiesu lavīnu. No re! Bet nokritušo sniedziņu mēs... Aizvedīsim uz piekalnīti, burkāt degunā! Viņš par to ļoti priecāsies. Pareizi, protams!